Esam labi iesākuši, jā. Mums ir tālaina diena, un esam šeit iekšpagalmā. Rīgas pilsētas daudzdzīvokļu māja iekšpagalmā, un mums vienmēr liekas, ka tie ir tādi drūmāki rajoni. Ja, bet īstenībā viņi var būt gaiši, zaļi rajoni, tīri, kur cilvēkiem ļoti patīkami dzīvot. Vēl es gribu teikt, varbūt visi man dzird tur augšā, tie, kas skatās pa logiem. Nākiet lejā! Nākiet lejā! Droši, jūs no tās puses arī, ja, kas skatās. Nākot iekšā, es satiku vienu kundzi, kur man teica tā. Prezidenta kungs, kur jūs ejat? Šeit mēs esam visus apkopuši. Ejiet tur pāri ielai. Tur ir tā īstā darba fronta. Bet tad arī iesim visi kopā. Labi ir zināt. Bet vēl labāk ir izdarīt. Skodriem arī savu jau ir devus. Tagad tik daudz. Jā, es tur vācu. Vienā līnijā un tad jāķēmē cauri. Good job.